90 gadu aizritējis no tā brīža, kad kuldīgā tikpat priecīgi ļaudis kā šodien, vēra jaunatklātās Kuldīgas pilsētas vidusskolas durvis. Šogad laikā skola atradusies 7 dažādās ēkās, arī nosaukums no jauna bijis jāielāgo 13 reižu. Pasaulē pavadīts vairāk nekā 5000 absolventu, bet viens palicis nemainīgs – atkal redzēšanās prieks. Galvenais jau klases biedru un tas pavadītais kopā pavadītais laiks. Tas tiešām ir bijis tā vērts un ļoti jauks un patīkams atmiņas mums ar to visu saistās. Viss, kas palicis atmiņās, tie ir labākie klases biedri. Un skolotāji, kas agrāk likās neforši, un tagad ļoti likās, ka ļoti forši tajā laikā bija. Šī ir skola, kurā atgriežas. No skolā strādājošiem skolotājiem 10 ir šīs skolas absolventi. Lai piesaistītu un ieinteresētu jauniešus, skolā vienmēr domāts par attīstību un programmas daudzveidību. Tā, piemēram, savulaik sporta klasē iegūtais noderējis visai dzīvē. Es domāju, ka jebkurai sports nav pamests un vienalga kādā līmenī tiek sportots un veselīgs dzīvesveids tiek piekopts. Un arī profesija manī ir saistīta ar sportu tieši. Es konstatēju, ka Kuldīga vidusskolas gimnāzijas izglītības kvalitāte pilnīgi var stāties vienā līmenī ar citām Latvijas un Rīgas skolām. Pilnīgi bez jebkādām problēmām, pat vēl labāk gan dzīvē. Viesi, kas pie mums viesojās, tiešām saka, ne tikai Kuldīgas novadā, bet arī Latvijā tiešām mūsdienīga, moderna, tehnoloģijām bagāta, labiem skolēniem un gudriem skolēniem un skolotājiem bagāta skola. Svinīgajā reizē ar skolas tradīcijām iziet cauri visai tās vēsturē. Sumināti gan bijušie, gan nesošie darbinieki pasniegts arī Izglītības un zinātnes ministrijas pateicības. Šī bija reize, kad vēlēties. Man jums gribas novēlēt, lai jūs nākošo 100 gadi jūs atkal būtu valsts gimnāzijas statusā. Domāju, ka uz to mums droši vien jāiet kopā ne tikai skolai, bet skolai kopā ar pašvaldību. Tevi to pastiprina arī absolvents Kristīnas Balandīnas veltījums skolai, lai mūžam tevī ir dzīvības zirgs, lai mūžam tevī čalo skolēnu balsis, lai zinības tevī krājas kā laba vulkāna krāterī un nodot tās tālāk, lai pasaule labāk un gudrāk kļūst. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.